Siltums un pavasaris atnākšot kopā ar maiju. Tā zina stāstīt tie, kas pēta laika prognozes. Prognozes piepildījās un citādi nemaz nevar būt. 15. maijā oficiāli sākās pludmales sezona, un to tiešām nosaka ministru kabineta noteikumi. Ventspils komunālai pārvaldē tas ir atskaits punkts, līdz kuram jāpabeidz visi labiekārtošanas darbi. Rudens un ziemas vētras pie mums Ventspils pludmalē ir tiešām ļoti nežēlīgs, un viss, kas tiek atstāts, tas pārsvarā, nu, var teikt, droši, jā, tiek arī salausts, jā, bet, nu, šī gadījumā nevar vainu novelt uz vandāļiem, bet, nu, to jau tas ir vairāk vai mazāk vētras spēks, jā, ko, jo stiprās vētrās, jā, ūdens skalojās laukā līdz pat pašām kāpām, jā, un tad faktiski viss aprīkojums, kas tur ir tāds, nu, daudz maz tāds, tās vieglās formas, jā, tad tas arī tiek noskalots un ierauts jūrā un tālāk jau ūdeņos un samalts. Un... Oficiāli Ventspilī ir trīs pludmales. Centrālā, zilā karoga pludmale, Stāldzenes pludmale un Būšnieka ezers, kur jau pagājušo gadu izstrādāts labiekārtojuma plāns. Vētras un smiltis krasta labiekārtojumu nesaudzē, tāpēc Stāldzenes pludmalē jāiztiek vien ar dažiem soliņiem kāpst galā. Viļņu salaustās kāpnes jau salabotas. Pilsētā darbojas administratīvie noteikumi un tie paredz, ka smēķēt pludmalē var tikai ierobežotā vietā. Tāpat aizliek cievest dzīvniekus. Bet pie pilsētas ezera ir vienīgā oficiāla atļautā grilēšanas vieta. Būšnieka peldvieta mums šī ziņā ir tādā atvērtākajā tiem, kas... Nu, vēlas piknikot pie dabas, jā, un tur ir speciāls tāds piknika vietiņas ierīkots ar galdiņiem, un turpat ir arī zīme speciāli norādīt, ka ir atļauts kurināt un grillēt. Vai var grillēt, atnesot savu grillu, piemēram, pie jūras parkā? Nu, principā nedrīkst. Ja nav vieta speciāli apzīmēt un norādīt, ka tur to var darīt, jā, tad nedrīkst to darīt, jā, jo nu, to paredz noteikumu. Turismu speciālisti zina stāstīt, ka pludmales sezonā ir galvenais iemesls, kāpēc jābrauc uz Ventspili. Šogad nolemts atjaunot gan sauļošanās viļņus, gan šūpuļu soliņus. Pludmalē ir atjaunot gandrīz visi šūpuļu soliņi. Tādi mums jau ir... Ja nemaldos 7 vai 8 gadus, ja, tiek izmantoti, ja, ir daudzi no viņiem ir jau tādi, kas ir, nu, stipri bojāti, satrūdējuši, ja, un tādi tiek izgatavot no jauna. Tāpat, kur tāds izgatavo? Izgatavo šeit pat Ventspilī. Mums ir līgums noslēgts ar firmu, Ventspilniekiem firmas ja, tikam, ja, kur uzvarēja iepirkumā par pludmales labiekārtošanu. Katru pavasari nāks arī norakt daļu smilšu, kas aizputina pieejas takas. Šogad, lai kāpiens nebūtu ļoti stāvs, centrālajai laipai jau piemontētas margas. Pavasarī pludmali izbrauc arī īpašs traktors, kas izkrata smiltis 10 cm dziļumā. Tā no smiltīm nodalot sīkos atkritumus. Ziemā par pludmali rūpējas uzņēmums Galantus, bet vasarā Ventspils labiekārtošanas kombināts. Molas segums jau atjaunots pēc ziemas vētrām. Pludmales elektrības nodrošinājumam būtiski ir jahtu osta, no kuras tiek ņemta strāva. Savukārt elektrības kabeļi nereizes nesot bojāti, jo ierakti ļoti droši. Izskatās visai bīstam šī elektrība pašā ūdens malā. Jums šī elektrība netiek postīta ar tām rudenes vētrām. Cik droši viņi te ir pludmalē un cik droši viņi ir molā? Nu, elektrība ir faktiski tāda, ja, ka pamatā tas ir apgaismojums. Apgaismojuma kabeļi ir ierakti zemē, smiltīs diezgan dziļi, un šīs smilšu slānis ir uzaudzis vēl dziļāks, ja, izveidojies biezāks. Ja, un apgaismojuma kabeles darbojas pamatā tikai naktas laikā, ja, tumšā laikā, kad apgaismojums ieslēdzas. Tad kabeli ir spriegums, dienas laikā tas nav. 1. jūnija nedēļas nogalē karoga mastā atkal plīvos labas kvalitātes simbols zilais karogs. Ventspils bija pirmā pilsēta Latvijā un Baltijā, kas iegūšo šo sertifikātu. Šobrīd pludmales teritorijā top jau otrā kafēnīca. Šajās telpās uzņēmēji ir noslēguši ar labiekārtošanas kombinātu. Otra kafēnīca vasarā būs pieejama jahtu ostā. Gonta Pūrniec Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.